Господи, прости, помоги мне, Боже, крест свой донести. Mēs esam tik bagāti ar savām tradīcijām, savu kultūru. Katrs no mums to var izskupt un piekopt, godinot senču un izglītojot jauno paaudzi. Šajā procesā ir svarīgi būt arī atvērtiem pret citautu kultūru. Šodien devāmies uz Spreļu novadu, lai tiktos ar Moskvinas vecticībniekiem. Visiem cilvēkiem ir jautājums, kāpēc Moskvinā latviešu zeme ir, ja? Tad, kad atnāca vecticībnieki, tad, protams, ka viņu varbūt apsauca par Maskavas jānim, ja? Un pirmais nosaukums bija Maskjāni. Vēlāk parādījās nosaukums Maskavieņa, nu tāda maza Maskava, ja? Un vēlāk gadsimta sākumā, ja? Tad sākam lietot citu nosaukumu Moskvino, ja? Ar diviem O. Tā ir palika līdz 1991. Gadam, kad jau saka latviski, veidot nosaukumus, un šodien mēs esam Maskvinā. Moskvinas vecticībnieku draudze ir pazīstama kopš 17. Gadsimta beigām, kad senās ticības sargi, kuri Krievijas pareizticīgo baznīcas lielā šķelšanās laikā, bēga no dzimtajām pusēm, atrodot patvērumu Borha zemēs. Pašreizējais lūkšanas nams, kurš veltīts Dievmātes patvērumam un svētajam Nikolajam, tika uzcelts 1877. Gadā. Līdz 1940. Gadam draudze bija viena no lielākajām lauku kopienām Latgalē. Tā pulcēja vairāk nekā 2000 ticīgo. Kad Krievija notika tā baznīca šķelšana, pareizticīgas baznīca šķelšana, ja, tad, protams, ka cilvēki meklē citu vietu, ja, kur varētu saglabāt savu ticību. Un viņi bēga no Krievijas uz visadām pusēm, un kādas ciematas pilnas, ja, pilna sastāva vai pilna ģimeņu sastāva pilna, ja, bēga uz Prusiju, uz Austrumpoliju, ja, bet pa ceļam viņi redzēja, ka šeit ir arī labas vietas. Un tieši tajā laikā kungiem vai baroniem, ja, bija brīvas zemes, ja. Un tā uz šo zemi atnāca krievi cilvēki, kuri tā glabāja savu ticību, vecu ticību, ja. Un latviski tas ir vispārējais nosaukums vecticībnieki, ja, tāpēc ka Krievija, krievu valoda, starā brāca, tā nav pareizi, ja. Mēs hraņim starie abriade, mēs hraņim staru vieru, ja. Un sevi mēs saucam par starā vieri. Moskvinas lūkšanas namā zvanu tornī atrodas zvans ar pārsteidzošu vēsturi. Zem tās skaņām laulājušies pazīstami Krievijas cilvēki, kā Maskavas mākslas galerijas veidotājs Pāvels Treķakovs un mecenāts Sava Mamantovs ar savām līgavām. Jāsaka, ka no Moskvinas draudzes nākuši daudzi garīgie tēvi. Šeit vienmēr bija izglītot un spēcīgi dziedātāji, kurus aicināja kalpot pat Rīgas Gribenčikovas baznīcā. Vecticībnieki vienmēr bija labvēlīgi pret Latviju, tāpēc, ka viņa deva šeit pajumtu, ja? Daudzi skaita to par dzimteni. Nu, piemēram, es piedzimu Krievijā, tā sanāca, ja, kā mans tevs bija izsūtījuma, un tur viņš veido savu ģimeni, un pēc tam mēs atbraucam uz šeini. Ja? Ir cilvēki, kuri no Baltkrievijas atbrauca uz šeini, bet vienalga, mēs dzīvojam tajā valstī, ja, kuri ir ļoti labvēlīga attieksme pret vecticībniekiem, ja? Un es domāju, ka nevienam nav nekas pret. Ja? Mēs mīlam šo zemi. Un es pati ļoti daudz pabraukāju pa pasaulē, ja, kaut kur dzīvoju 10-2 gadus prom no Latvijas, bet vienalga dvēsele bija šeit, Moskvinā vai Preiļos, ja, es gribēju atgriezties, ja, tā ka es nezinu, nekad nedzirdēju, kā cilvēki ir pret. Pateicoties aktīvam kultūru izglītojošam darbam, daudziem ir iespēja izzināt vecticībnieku būtību, viņu ticību, paražas un kultūru arī šodien. Ar sabiedriskam organizācijam es biju saistīta jau sen, 1997. Gadā ar saviem domu biedriem mēs izveidojam Preiļu novada Slavu kultūras un izglītības biedribu. Un to es vadīju no pirmā diena līdz 2005. Gadā, kad aizbraucu strādāt Lielbritānijā. Tur es sākumā domāju, nē, nekāda
saistībā ar sabiedriskām organizācijām, bet kad pārcelos dzīvot uz Londonu, jā, tad uzreiz paliku par aktīvu dalībniecu krievu kopienā. Un tad pēc kādu laiku, tas bija 2010. Gads, jā, es izveidoju tur vectecībnieku kopienu. Un viena diena es uzzināju, ka Latvijā parādījies kultūras vēstnieku kustība, kuru atbalsta British Council fonds Latvijā. Un man bija tāda vēlme, ja tikt uz kursim uz nometni, ka es savai meitai teicu, zini, nākošreiz obligāti piedalīšos. 2017. Gada izsludināja kursus. Es uzreiz aizsūtīju savu pieteikumu un bija apstiprināta, un tad decembrī es paliku par Latvijas kultūras vēstnieku, jā. Un tad nometnē mēs izstrādājām mazu projektiņu, un kad mums piedāvāja izveidot grupiņas, es uzreiz uzaicināju Naujenes muzeja direktori Evitu un Višķu sabiedriskās centra vadītāju Annu, un paziņo grumētenes mums varētu būt viena tēma – vectecībnieki, jā. Un tad mēs ļoti tā labi aizstāvējam savu projektu, un pēc diviem mēnešiem zvana Lauma un saka, nu, ja es tev zvanu, tad gribu kaut ko piedāvāt, jā. Tu var realizēt to lielu projektu. Un tad no 18. Gada janvarī līdz marta mēnesim, jā, mēs ļoti, ļoti čakli pastrādājam. Mums bija radošas darbnīcas gan Preļus, gan Naujenē, gan Višķos. Tad mēs mācējāmies pit jostas, kuri izmantoti krievu apgarbos. Tad mēs mācējāmies taisīt speciālas spilventiņas padrušņiki, kuri izmantoti lūkšanas laika, jā, un vēl tāds Liestavka, nu, viņa ļoti līdzīga rožu kroniem, un vēl taisiem no lupatas lelles, bet galvenā tēma bija apģerbs, jā, tad pēc vecam bildēm mēs mācējām, kā cilvēki bija apģerbti, jā, kādu apģerbu veidi bija, un marta mēnesī pirms noslēgt savu projektu mēs uztaisījām lielu izstādi. Un pēc projekta beigšana šī izstāde vēl bija gan Naujenes, gan Višķos un vēl Livānieši. Jā, arī pieprasīju savu pilsētu, kaut viņi mūsu planus nebija. Projekts beidzas, bet nebeidzas mūsu darbs. Mēs turpinājām savu darbību un realizējām vēl divus projektus divu gadu laikā. Jā, atkal bija saistīta, visaistīta bija ar vectecībnieku vēsturi un ar vectecībnieku kultūru un, protams, kā ar apģerbiem. Jau 4. Gadu pēc kārtas British Council, jeb Britu padome, kas nodarbojas ar kultūras sakaru un izglītības iespēju veicināšanu vairāk nekā 100 valstīs visā pasaulē, Baltijas valstīs īsteno vērienīgu programmu Kultūras piesaisti cilvēki cilvēkiem, kas palīdz dažādām kopienām darboties kopēju mērķu vārdā, mudinot uz sadarbību un vienlaikus stiprinot Latvijas, apvienotās karalistes un Baltijas valstu savstarpējās attiecības. Vai ziniet, man tā patika Latvijas kultūras vēstnieks. Es visu mūžu gribēju tas augtis laikam, jā? Tāpēc, ka nu, patiešām es ļoti, ļoti sen nodarbojos ar kultūru un ar starpkultūru, jā? Un es domāju, ka tas dod daudz. Atbildība, jā, ir par to, ko tu darīsi, jā, un kā tu darīsi to. Tas ir gods par turpinājumu, British Council turpinājumu. Ziniet, nesen es saņemu message no savas kolēgas, Naujenes muzejas direktora, jā, kura bija pirmā projekta kopā ar mums. Davai zamūcim štoņibūt, skušna žīts. Jā, un es domāju, ka mēs turpināsim tāpēc, ka nu, tieši Naujenē Višķi, jā, mēs blakus šeit esam, un ja būs iespēja kaut ko vēl izdomāt, jā, mēs iesim uz to ceļu.